Dārgie rīdzinieki, pie varas ir bijusi koalīcija, kas restartē Rīgu. Apskatieties, kas tas ir? Tas ir centrāla tirgus. Es aicinu visus rīdzniekus, izmetam visus vecos, ja, mēslainē, vai ne? Un lai beidzot Rīgā kaut kas sākas. Šeit tirgu ir jāuzbūvē liels stāvlaukums, iespējams daudz stāvu autostāvviet, lai uz tirgu varētu cilvēki atbraukt, nolikt mašīnas. Mēs šodien izgājām caur tirgu, un visi, kā vietas pārdevēji saka, ir problēmas ar autostāvvietām. Tirgus, Rīgas centrāla tirgus nevar konkurēt ar lieliem tirdzniecības centriem, jo pie tirdzniecības centriem ir stāvlaukums, šeit nav. Ir jāizstrādā viens vienots koncepts visam tirgum, tas ātri jārekonstruē, un Rīgas tirgum ir jākļūst par vienu no galvenajām vietām, uz kurien brauc gan vietējie turisti, gan vietējie cilvēki, gan arī ārvalstu turisti. Šodien mūs pacienāja tirgu ar labāko plovu. Mēs ēdām labāko maizi, kas bija tikko uzcepta, karsta, vai ne? Mēs sapirkāmies visu to labāko. Problēma ir tāda, tirgum nav reklāmas praktiski nekādas. Tirgu nekas nenotiek, tā kā mēs dzīvojam tā kā Padomju Savienībā. Pēc būtības tirgus šodien ir kā Padomju Savienība, un tirgu nav saimnieka. Rīgā nav saimnieka. Tā kā novācam nost visus šitos salašņus, kas šodien Rīgu nevada, un sākam Rīgu beidzot attīstīt.